Ar kādiem krieviem? Kādi krievi? Kas ir krievi? Kādā krievu valodā? Klausies, ko tu iegājies? A ko tu dali krievus un latviešu, latgaliešu un šigāns? Ар оккупантем. А что вы хотите сказать, если я разговариваю на русском, я оккупант? А вы хотите сказать, что если я разговариваю на русском, я оккупант? Я еврей вообще. Эс криво волода руна. Он вис. Гас криво волода руна. Клаусес, поставьте мне сад. Поставьте. О чем они разговаривают? Zemniekiem vienkārši, kāds zemniekiem ir galvenais, kas zemniekiem galvenais, zeme un cilvēks, kā tu parakstot zemniekiem vienkārši pastāstīs, parakstos vienkārši, kādiem krieviem tiek, klausies, kādiem krieviem tiek. A eto zemļa ne vaša, na zemļa sa zemļa prednaležīs zemļa. Tu esi nodevējs, klausies, tāds nodevējs, ka tev piedod man, tas ir tev pēdējā saima, pēdējā. Eto maja zemļa, ja tu jevrei. Es pateicu, es Дядя. Нет, это ты оккупировал нашу страну. Вон с нашей земли. Вон с земли.